Šodien raidījumā redzēsiet, iedzīvotājus satrauc Pastendes tilta stāvoklis, īpašie bērniņi varēs mācīties gatavot, policisti izveido grupu labdarības koncertiem, Talsu Romas katoļu baznīcā jau 120, muzejā var zvejot arī pērles, tūkstošiem bērnu veda sadanci Sauliskalnā un Talsos notiks Vislatvijas senioru koru svētki. Šis tilts Pastendē pār Stendes upi ir vairāk nekā 150 gadu vecs. Pēc speciālistu atzinuma tas atzīts kā nedrošs. Tādēļ pagājušajā nedēļā tika uzstādītas brīdinājuma zīmes, ka uz tiltu var atrasties ne vairāk kā divas personas vienlaicīgi. Latvijas valsts vēstures arhīva dokumentos tilts pirmo reizi ir minēts 1870. Gadā. Visticamāk, tas ir uzbūvēts jau krietni ātrāk un paredzēts bija tā laika nepieciešamībai zirga pajūgiem un gājējiem. Kad Pastendē darbojās kolhozs, tilts tika paplašināts un atļauts pārvietoties jebkurai tehnikai. Iespējams, tas ir iemesls, kādēļ tilts šobrīd ir tik sliktā stāvoklī. Tilts ir būvēts uz arkveidīga akmens krāvuma. Laika gaitā saistvielas starp akmeņiem ir izzudušas, līdz ar to pastāv bažas par mūru. Sabrukšanu. Eju pāri katru dienu, 5-6 reizes. Eju uz darbu, eju uz skolu, uz autobusu. Tas tilts jau arvien vairāk tā kā ieliecās un drūp pārā lieli akmeņi. Tā, ka vairs negribas iet pāri. Lai gan automašīnām tilts ir slēgts jau daudzus gadus, iedzīvotājiem tas ir būtisks pārvietošanās ceļš. Vidēji ikdienā šo tiltu izmanto ap 300 cilvēkiem, kas pārvietojas no viena ciema puses uz otru. Skolēniem un bērndārza audzēkņiem tas ir Visākais ceļš, kā nokļūt uz sporta nodarbībām Akmeņkaļu sporta centrā. Kā telefonsarunā sacīja bērndārza ķipars vadītāja, ņemot vērā tilta bīstamību, nākamajā mācību gadā sporta nodarbības tiks nodrošinātas uz vietas bērndārzā. Savukārt skolēniem nokļūšana uz sporta centru šobrīd aizņem ap 5 minūtēm, bet ja tilts tiks slēgts, apkārtceļa ilgums būs aptuveni 20 minūtes. Ja mums šis tiltiņš tiek slēgts, tas nozīmē, ka mums būtiski jāmaina mācību process. Ja viņiem ir jāiet apkārt, tad jārēķina vai nu garāks starpbrīdis vai jāliek bloka stundas un arī pārvietojoties pa lielo ceļu, tas absolūti nav droši. Tā kā mēs esam arī atkarīgi no autobusiem, tad pilnīgi iespējams, ka būs tāda lieta, ka skolēni netiks laikā uz muzikas skolu vai uz sporta skolu vai vēl, jo vienkārši tāda tā situācija. 19 gadu laikā Talsu novada pašvaldība nav spējusi rast līdzekļus tilta rekonstrukcijai, taču šobrīd ir dots uzdevums pārvaldei tiltu novērot un izstrādāt projektu tilta būvniecībai. Aptuvenās projekta izstrādāšanas izmaksas varētu būt 20 000 eiro, kuras tiks sektas no pagasta pārvaldes budžeta. Savukārt visa tilta rekonstrukcija varētu izmaksāt 200 000 eiro, kas būtu jāsedz no pašvaldības budžeta. Ir apzināts tas, ka tilta remonta darbi varētu būt tikpat dārgi, cik atjaunošana, jo tilta šī brīža situācija ir tāda, ka bez ārkārtīgi spēcīgām konstrukcijām nekāda remonta darba nevar notikt, lai nebūtu riskanti būt darbu veicējiem. Sazinoties ar Talsu novada vadību, saņēmām rakstisku atbildi, ka šobrīd tiek meklēts pagaidu risinājums, lai nākamajā mācību gadā skolēniem nodrošinātu iespēju droši nokļūt uz sporta nodarbībām. Taču vēl nav zināms, kur rast nepieciešamos līdzekļus tilta pārbūvei. Kristīna Frēmane, Ģirts Grenevičs, Talsu televīzija. Šo keksiņu šodien pagatavoja brīnumiņa īpašais bērns Aleks, un arī citiem brīnumiņa bērniem būs iespēja darboties šeit, jaunizveidotajā virtuvē, kas piemērota tieši bērniem ar īpašām vajadzībām. Aleks ir pirmais brīnumiņa bērns, kurš varēja ne tikai virtuvī atklāt, svinīgi pārgriežot lenti, bet arī gatavot. Un kā jau svētkos, pirmie tika gatavoti gardumi, kēksiņi ar šokolādi un ogām. Arī turpmāk Aleks virtuvē apgūs dažādas praktiskas iemaņas, jo virtuve aprīkota ar darbarīkiem, kuri paredzēti bērniem ar īpašām vajadzībām. Tāpat arī darba galdu var pielāgot katram bērnam individuāli. Es domāju, ka tas dos ļoti daudz viņam. Tā ir iespēja mācīties, ko es personīgi mājās viņam nevaru, jo tur ir vajadzīga speciāli nāži, kas ir dārgs prieks, un mājās to nevar, un tad šeit viņš šeit apmācīs, un tad jau mājās būs vieglāk. Šodien viņš cepa pirmos keksiņus, vai viņš jau kaut ko tādu iepriekš bija darījis? Noteikti ne, bet viņš ir palīdzējis karbonātu klopēt, kas ir vieglākais, protams, un rullēt piparkūkmīkls. Ko varbūt jūs gribētu, lai Aleks šeit iemācās? Es noteikti gribētu, lai viņš iemācās pagatavot sev
sviestmaizes. Nu, ar cepšanu es nezinu, tur man droši vien būtu bail pašai mācīt viņam. Bet nu, tāds, ko vieglāks, lai viņš var pagatavot, pats paēst un cits pacienāt. Praktiski darbojoties virtuvē, bērniem ir iespēja attīstīt roku muskulatūru, acu roku koordināciju, pacietību, koncentrēšanās prasmi, kā arī papildināt vārdu krājumu. Virtuvē ar bērniem strādās Montessori pedagoģe Iveta Pumpiņa. Montessori pedagoģijai neatņemama sastāvdaļa ir praktiski darbošanās, praktiski iemaņu apgūšana. Bērni šeit mācīsies mizot, griezt, vienkārši ar karoti pārlikt kaut kādas sastāvdaļas no viena trauciņa otrā, pārliet šķidrumus. Nu, tātad ikdienišķas lietas, kas varbūt mums pašiem pieaugušajiem liekas tik vienkāršas un pašsaprotams, taču daudziem bērniem tas ir diezgan sarežģītas lietas. Protams, ne katram varbūt izdosies kļūt par pavāru, ja, un pagatavot tiešām ļoti, ļoti garšīgas lietas, taču tas attīsta smadzeņu darbību, un viņš pats pašam darbojoties būs tas prieks, tas gandarījums, kad arī viņš pats var kaut ko izdarīt. Montessori pedagoģi sadarbībā ar ergoterapeiti katram bērnam ir izstrādājusi individuālu rehabilitācijas programmu, jo ne katrs bērns var izdarīt to, ko kāds cits. Šeit esot, tad viņš redz, kāda ir plīts, ja, kāds tas nazis izskatās un kāda ir izlietnē, kā attaisīt. Tātad ikdienā tiešām realitātē esošas lietas, jo viens ir redzēt attēlā to lietiņu, to priekšmetu, bet otrs ir tiešām ikdienā tā saprast, kas tas ir. Jā, jo ne katrs bērns bildē redzot priekšmetu, var to atpazīt arī dzīvē. Mēs esam ļoti, ļoti priecīgi, jo virtuvē tā ir tāda ideja jau vairāk gadu garumā, bet telpu ierobežojuma dēļ mēs šo ideju neattīstījām. Esam jaunās telpās. Tas, protams, paver atkal bērniem jaunas iespējas. Un neviens nav teicis, ka 5-gadīgs bērns jau nevarētu mācīties cept keksiņu, vai ne? Un ja vēl ja to var izdarīt īpaši pielāgotā virtuvē, bērniem ar īpašām vajadzībām, tas mums tad atkal laimīgs. Senloloto ideju par virtuvi brīnumiņam palīdzēja realizēt akciju sabiedrība Latvijas valsts meži. Baiva Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Ikdienā policijas galvenais uzdevums ir rūpēties par cilvēku drošību, veselību un arī tiesībām. Taču nu viņus ir iespēja redzēt arī neierastākā skatā – pie ģitārām, taustiņiem un bungām. Lai labdarības koncertā savāktu līdzekļus 6 bērnu rehabilitācijai, 3 Talsu policisti kopā ar kolēģi no Rīgas ir izveidojuši savu muzikālo grupu. Nosargāt mēs varam, esi jauns vai vecs. Dziesma par zelta plecu ir Talsu iecirkņa kriminālpolicijas nodaļas vecākā inspektora Ulda Dārznieka autordarbs un arī grupas Police Band galvenais akcents labdarības koncertā. Gatavošanās laiks bija īss, 3 nedēļas turklāt. Mēģinājumi notika Rīgā, kur strādā 4. Grupas dalībnieks. Tomēr vīri izaicinājumam piekrita, jo jau agrāk ar mūziku nav bijuši uz jūs. Man ģitāra bija nolikta stūrī uz kādiem 10 gadiem. Tad es viņu izvilku, nopūtu putekļus, samainīju sarūsējušās stīgas. Un mēģināju atcerēties, kā tas viss ir jādara, jo kādreiz pašmācības ceļā es to ģitāru spēli biju tādā amatieru līmenī apgūvis. Sev priekam tikai spēlēju ģitāru mājās uz divānu, bet ir tāda pavērsās tāda iespēja, ka varētu ir uzstāties publikas priekšā un tiešām izveidot īstu grupu. Tīri savu sirdslietu, mazliet pacelt citā līmenī. Bet pats galvenais iemesls, kāpēc Talsu policisti nolēma muzicēt kopā, ir koncerta cēlēs mērķis – savākt nepilnus 7,5 tūkstošus eiro, lai palīdzētu 6 bērniem, kam nepieciešama pastāvīga rehabilitācija. Pirmie koncerti jau aizvadīti. Un tajā brīdī, kad mēs bijām uz skatuves un redzējām šo puisīti, kuram mēs mēģinām Liepājā palīdzēt un savākt šos finansējumus un patieso prieku viņa sejā. Tad mēs sapratām, ka mēs esam pieņēmuši pareizu lēmumu un nestoties uz visiem iekavētiem darbiem, negulētajām stundām vēlajām mēģinot. Palīdzēt citam, manuprāt, tas jau ir tāds gandarījums un izaicinājums jebkuram cilvēkam. Labdarības koncerta ideja, kurā uzstātos profesionāli mūziķi kopā ar policistiem, ir Anitas Fišeres ilgi lolota ideja.
parādīt iedzīvotājiem, ka policisti arī ir labsirdīgi, jauki cilvēki un ka no policijas nav jābaidās un ka policijai piemīt vairāk šī sargājošā nevis sodīšanas funkcija. Idejas autori atzīst, ka gala rezultāts ir vēl brīnišķīgāks nekā cerēts. Neliela dziedoša projekta ideja pārtapusi par koncertu tūri. Talsu vīriem viņa velta visatzinīgākos vārdus. Viņiem ir sava tāda harizma, un tas policijas formas tērps piešķirē vēl tādu papildus bonusiņu, kas liek viņiem izskatīties vīrišķīgākiem, foršākiem uz tās skatuves. Nu, nebija īsti tāds pasākums, jo kuļu gan vēl redzēs policistu formas tērpā, kurš spēlē ģitāru, solo ģitāru, bas ģitāru, akustisko ģitāru, jau vēl vairāk pie bungām sēž. Tas ir tikai tāpēc, lai palīdzētu slimiem bērniem. Iespējams, Talsu policisti turpinās muzicēt kopā arī pēc labdarības pasākuma. Tikmēr Anita Fišere cer, ka talsinieka radītā dziesma kļūs par visas valsts policijas himnu. Zelta plants! Sanita Liepiņa, Kristīna Freimane, Tereza Matesone, Talsu televīzija. Talsu Romas katoļu draudzei šis ir jubilējas gads, jo tieši pirms 120 gadiem šeit šajā vietā tika izveidots lūkšanas nams. Ar svēto misi, kurā piedalījās arī divi bijušie draudzes priesteri, tika atzīmēta nozīmīgā draudzes un baznīcas jubileja. Kā svētās mises sākumā priesteri minēja, šie svētki ir veltīti tam, lai cilvēki atgrieztos savās mājās. Garīgai nozīme atgriezties, tas nozīme ieskatīties sevi, ieraudzīt savas kļūdas, varbūt atzīt, ja, Dievu priekšā, un līdz ar to arī ieraudzīt patiesību par sevi. Ja. Un baznīcā šī nozīmē, es domāju, palīdz cilvēkam atgriezties mājās. Gribu arī pateikt cilvēkiem, lai neatkarīgi no konfesijas piedarības, bet tomēr šī baznīca būtu ne tikai celtne, ja, kur cilvēki paiet garām, ierauku, bet es domāju, lai cilvēkam tad būtu sajūta, ka tas ir mājas, debes tev mājas, un līdz ar to, ka mēs paši esam Dieva bērni. Šajā svētku reizē pie draudzes atgriezās arī bijušais poļu izcelsmes priesteris Marcins Vozņaks, kurš draudzē kalpoja no 2008. Līdz 2012. Gadam. Lai gan pirms 7 gadiem viņš rotācijas dēļ devās kalpot uz Rīgu, viņam vienmēr esot prieks atgriezties Talsos. Šī ir mana tādā sentimentāla atgriešana šeit, un jo šeit, kad kalpoju Talsos, tad es varēju izbaudīt kaut ko tādu, kas ir garīdzniekam vissvarīgākais, ka man uz galvas bija tikai draudze. Nevajadzēja būt vēl tur kaut kur citos darbos vai citas kalpošanas vai tur kāda padome, dome, ka tad, bet vienīgā rūpe bija par draudzi, par tiem cilvēkiem. Un, tad, un vēl viena ir tāda lieta, ka kaut esmu, nu, kā jūs arī dzirdāt, ārzemnieks pēc manas izloksnes, man šeit, kad biju, vienmēr bija tā sajūta, ka esmu mājas. Tāpēc man arī šodien tas arī tāds prieks, ka es varēju vismaz tā garīgi atgriezties. Kaut arī sākumā Talsu katoļu baznīca bija lūkšanas nams, draudzes locekļi vienmēr to ir uzskatījuši par baznīcu. Ilgadējā draudzes locekla Gaida Krūze mums atklāja, ka ticība Dievam ir izmainījusi viņas dzīvi. Kad viņas dēls smagi cieta autoavārijā, tieši dēla nokristīšana un ticība Dievam ļāva viņam izveseļoties. Tādēļ arī viņa pateicībā ir aktīvi iesaistījusies draudzes sadzīvē. Nu, protams, tas man bija liels tāds grūdiens, tad, kad viņi vēl pārveda uz Rīgu, tad man otra baznīca bija Dievmātes baznīca, ja Rīgā. Jā, es varu pateikt tā, tas man dzīvi izmainīja. Un kad es tā jau no bērnības esmu atskatījusies atpakaļ, tagad es saprotu, tad jau es nesapratu, ka Dievs man ir stāvējis visu laiku klāt, jo ir bijuši ļoti grūti pārbaudījumi, bet viss kaut kā ir beidzies ļoti jauki. 120. Gada dienas jubileja turpinājās arī svētdien, kur svētā mise bija ar bīskapa vitalizāciju un svinīgo kopā būšanu. Kristīna Freimane, Ģirts Grenevics, Talsu televīzija. Vai zinājāt, ka Talsu novada muzejā var arī zvejot? Teikšu godīgi, es to nezināju, bet Talsu otrās vidusskolas meitenes ir parūpējušās par to, lai ikvienam būtu iespēja nozvejot Talsu pērles.
Talsu novada muzejā uz pirmo pērļu zvejas nodarbību bija ieradušies Talsu otrās vidusskolas 8. Klases skolēni. Komandām bija jāatpazīst un jāizvēlas muzeja krājuma priekšmeti, kas saistīti ar dziedātāju Interu Busuli, šķēpmetēju Rolandu Štrobinderu, komponistu Raimondu Tigulu, dzejnieci Maju Laukmani un mākslinieci Gunu Millersoni. Tiešām uzzināju daudz par šiem cilvēkiem. Katrā ziņā ļoti interesanta nodarbība. Ir ļoti izglītojoši un es ceru, ka atkal būs šādas nodarbības un es iesaku arī citām skolām izmēģināt, jo skolā varbūt šo nevar uzzināt, bet ārpus skolas nodarbības tiešām ļoti izglītojoši un interesanti. Kas tev šodien labāk patika? Ka varēja izpausties radoši, prezentēt un uzstāties klasē un arī citiem cilvēkiem priekšā. Īstenībā Talsa ir lepni, ka mums šādas pērles ir un mēs varam priecīgi būt un tikai gaidīt vēl jaunas pērles. Un, piemēram, ka mūsu pērle bija Raimonds Tiguls. Mēs uzzinājām jaunu informāciju par viņu biogrāfiju un bija arī interesanti klausīties, ko citi ir sameklējuši un pastāstīt par savām pērlēm. Viss interesantākais likās tas, ka mēs muzejā varam izmantot tehnoloģijas un kā, piemēram, balss ierakstu, kad viņi pasaka savu uzdevumu un motivē, lai izdodas. Lai nodarbība notiktu, 4 Talsu otrās vidusskolas meitenes apmeklēja 2 Imanta Ziedoņa muzeja rīkotās ievadlekcijas un pēc tam savu ideju pieteica konkursam Ideju pavasaris. Tāpat meitenes uzrakstīja pieteikumu Talsu novada jauniešu iniciatīvu projektu konkursam un saņēma finansiālu atbalstu nodarbības rīkošanai. Lai parādītu to, ka muzejs ir drusciņi arī interesantāks nekā atnākt un vienkārši apskatīties, ka šeit arī ir iespējams kaut kur piedalīties kaut kādos projektos un mācības stundās. Cerēsim, kad arī tas paliks muzejam nākotnē un arī turisti varbūt pat interesēsies par šādu pasākumu. Manuprāt, ļoti interesanti un radoši pavadīt laiku kopā kaut vai ar ģimeni. Nodarbības tapšanas process ir bijis radošs un laikietilpīgs. Jaunietis ir pateicīgas, ka Talsu pērles bija tik atsaucīgas un neatteica ierakstīt audio ar uzdevumu, kas jauniešiem jāveic. Pie Tiguļa mēs bijām mājās, personīgi paprasījām un viņš atsūtīja mums ierakstu no Rīgas. Inter Busulu mēs sazinājāmies messagerī. Un tas notika arī diezgan ātri. Ar Gunu mēs satikāmies šeit muzejā. Arī diezgan ātri pielikām telefonu, apmēram, lūdzu ātri ierakstīt. Jā, Rolandas treniņā satika, viņš pat piekrita ierunāt audio. Un Maiju es satiku vienā citā nodarbībā, kad man bija ar viņu tikšanās, tad viņa arī piekrita ierakstīt. Es vienmēr teikusi, ka jaunieši ir brīnišķīgi un Talsotis cit īpaši. Man liekas, jaunieši ir atvērti, atsaucīgi, radoši, izdomas pilni. Galvenais, lai ir kāds, kas viņus varbūt pavisam nedaudz saka, jā, tu to vari, un viņi paši vienkārši brīnišķīgi darbojas un brīnišķīgi strādā. Konkursā Ideju pavasaris Talsu novada muzeju jaunieši izvēlējušies kā visbiežāko pasākumu norises vietu visā Latvijā. Muzejā notika Talsuvās ģimnāzijas jauniešu veidotā nodarbība pedagogiem un nodarbība par akciju Kamparkalns. Baiba Denberga, Anete Ošlija, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Neskatoties uz lietainajiem laikapstākļiem, šodien Talsos sabraukuši vairāk kā 2000 Latvijas bērnu deju ansambļu dalībnieki. Festivāls Latviju bērni dansi veda tiek atklāts ar ielu koncertiem. Festivāls Latviju bērni danci vedēja Rigadējs Latvijas izglītības iestāžu tautas deju kolektīvu kopā pulcinātājs, kur šogad notika jau 21. reizi. Ielu koncertos pie Talsu tautas nama visas dienas garumā uzstājās 23 tautas deju kolektīvi. Tie, kuri savus priekšnesumus bija izdejojuši, brīvo laiku varēja pavadīt teju 20 dažādās radošajās darbnīcās. Tie kolektīvi, kuri šodien nepiedalās ielu koncertos, visu dienu aizvada Saules kalna estrādē, lai gatavotos vakara koncertam. Deju apriņķu virsvadītāju vadībā mazāki un lielāki dejotāji izmēģināja visas dejas un visus priekšnesumus, lai vakara lielkoncerts, kurā kopumā piedalīsies 83 deju kolektīvi, vairāk nekā 1600 dejotāju, izdotos īpaši krāšiņas. Mēs ļoti jauši šodien, ļoti labi. Kas jums patīk šodien? Kā, ārā mēs izmēģinām un tā kā dejojam, izvadām laiku ārā.
mums tā kā jāizmēģina tā kā sākumā visas dejas, ja? Un tad mēs dejosim. Nu, un kā jums patīk šodien šeit Talsos? Ļoti labi. Ir forši, bet, nu, ja jau lietas līdz būtu foršāk, ja pasvīdāt salīt un būtu silts un nebūtu tāds drebots, kad... Tad jums visu laiku jākustās un jādejo, lai nenosalti, ja? Jā. Lai nebūs uztraukums te lielā aizstrādē dejot? Būs, ļoti. Par ko būs? Ja daudz cilvēku. Arī būs nedaudz uztraukums, un viss skatīsies un kā tā perfekti gribas uz izdejot. Vai jūs jūtaties gatavi šovakar koncertam? Jā! Bērniem šāds festivāls palīdz apgūt arī dažādas prasmes, kuras viņiem noderēs un palīdzēs arī nākamajā gadā, kad Rīgā norisināsies skolēnu dziesmu un deju svētki. Noteikti ir pamata dejas, kuras būs nākošā gada dziesmu svētkos, jo bērnu un jauniešu dziesmu svētki notiek jau nākošu vasaru. Ļoti atbildīgi ir tas, ka, protams, viņiem šīs dejas jau iedejot un iedancot un būt gataviem uz nākošā gada dziesmu svētkiem. Būtiski arī ir šīs prasmes, bērnu un jauniešu prasmes. Viņiem ir jāiemācās gan disciplīna, gan precīzs mēģinājumu laiks, gan precīza tātad sastāšanās prasme, uziešanas prasme un arī gājiena prasme. Līdz ar mēģinājumu beigām visi deju kolektīvi pulcējās svētku gājienam, kur raitā solī devās no Talsu tautas nama līdz Saules kalna estrādei. Liela koncertā ar Saules sirdī visi deju kolektīvi sešās horeogrāfiskās programmās izdejoja gan deju rakstus, gan Talsu novada brunča svītu kodu. Festivālu Latviju bērnu danci veda organizēja Valsts izglītības satura centrs sadarbībā ar Talsu novada pašvaldību. Koncerta režisors bija Jānis Mūrnieks, programmu vadīja aktieris Rihards Lepers un jaunieši Mikus Krastiņš un Ketlīna Kalberga, kā arī Talsu novada bērnu un jauniešu centra teātra studijas Mīmi ar skolotāju Antru Puriņu. Festivāla māksliniece Antra Auziņa Bajāre. Kristīne Freimane, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Jau 8. jūnijā ik viens tiek gaidīts Talsu Saules kalna estrādē, jo šeit uzstāsies senioru kori no visas Latvijas, bet vairāk par pasākumu jums pastāstīs Gints Ceplinieks. Senioru kori šo svētku kustību jau ir aizsākuši jau 10 gadu atpakaļ, un tie notiek katru gadu kādā no Latvijas pilsētām. Senioru kori, manuprāt, ir vissvarīgākā dziesmu svētku sastāvdaļa, jo viņi ir tie, kas dziesmu svētkus ir nesuši cauri visiem juku laikiem, visiem tematiskajiem, ideoloģiskajiem mežģījumiem, kādi ir bijuši Padomju Savienībā. Un viņi šos svētkus ir atnesuši līdz mūsdienām. Tā mūsu atbildība ir cieņpilni izturēties pret to, uzturēt viņu dziedāšanas tradīciju, prieku un līgsmu, ikdienā aktīvu un kvalitatīvu. Un cik vien var līdzdarboties, uzturēt mūžu garu un atbalstīt un pievienoties. Palīgā nāks visi Talsu kora apriņķi kori, visi Talsu novada deju kolektīvi, Talsu deju apriņķi deju kolektīvi. Talsos sabrauks ap 50 koru no malu malām, no visas Latvijas, būs 1400 dziedātāju Talsu Saules kalna estrādē. Divus gadus jau nav bijis tik daudz dziedātāju Talsos, kopš lielā dziesmasvētku modelēšanas koncerta. Diena būs skaista, diena būs piepildīta, un to pavadīt varēs kopā ar visu ģimeni, draugiem. Repertuārs ārkārtīgi skaists un līdzi dziedams dancojams. Būs dejas, būs dziesmas, būs pūtēja orķestra, būs instrumentālā grupa, solisti. Nu, vienreizēji svētki tiekamies Talsu Saules kalnā.